Rītvakar Latvijas Nacionālajā operā notiks Vincenzo Bellini operas Norma koncertizpildījums, kurā titulomu pirmo reizi Latvijā dziedās izcilā operas zvaigzne Marina Rebeka Poliona. Lomu interpretēs izcilākais latviešu tenors Aleksandrs Antoņenko. Oraveza lomā dzirdēsim pasaules slaveno igauņu basu Ainu Angaru, bet Adelu Žizu dziedās vācu mecosoprāņš Džamilja Kaizere. Un plašāk par to stāsta Ilze Strenga. Tā bija loma, kuras dēļ es vispār sāku dziedāt un kura man iekrita sirdī, ka man bija 13 gadi. Un tā viņa man tur arī palika īstenībā. Un neskatoties uz to, ka tas ir koncertu uzvedums, tomēr mūzika ir milzīgs spēks. Un man ir liels gods un prieks par visiem maniem kolēģiem, jo šis ir tiešām ļoti liels darbs un es domāju, mēs esam labā līmenī. Dziedāt Bellini Normas koncertu uzvedumu Latvijas Nacionālā opera uzaicinājusi īstu zvaigžņu sastāvu. Mūsu Aleksandrs Antoņenko, igauņu lepnums ar saknēm Sāremā, bet radošo telpu Vīnē, bass Ains Angers, grācis operas soliste Džamilja Kaizere. Solistu komandā arī mūsu operas jaunie dziedātāji Laura Grecka un Mihils Čuļpājevs. Titulumā Marina Rebeka. Dirģēs Itāļu maestro Gaetano de Spinoza. Belcanto, tas ir sen nav dziedāts pēdējo reizi, laikam pirms gadiem trījiem, pirms trim gadiem Metropoles teātri ar pēdējo reizi ar Andželu Mīdu un ar Sondru Dvanovski dziedāju. Nu, tā tagad būs jāatgriežās atpakaļ pie šīs lomas. Kaut Aleksandram Antoņenko un Marinai Rebekai šī būs pirmā kopīgā uzstāšanās, viņi satikās pirms 10 gadiem Mediņu mūzikas vidusskolā. Marina tūlīt pēc Mediņu skolas aizbrauca studēt uz Itāliju. Un savu sapnu lomu ar milzu panākumiem pirmoreiz nodziedāja pirms gada Triestes operā. Droši vien, ka viņa ir savādāka nekā Triestē bijis, bet viņa vienmēr ir mīļa. Viņa vienmēr, tā esmu vienmēr es, manas emocijas, manas jūtas. Ar Normas lomu viņa atklās arī Metropoles operas sezonu šoruden, bet tūlīt pēc Normas koncertu uzveduma Rīgā Marina Rebeka dodas uz Ņujorku, lai debitētu Metropoles operā Donas Elvīras lomā izrādē Dons Žuāns. Man ļoti žēl, ka nebūs translācija, jo tiešām būs Mārijuš Kvīčeņ, Ervin Šrot, Cerlīne būs Izabela Lenart, un Don Anna būs Andžela Mīd, un es būšu Don Elvīra pie diriģenta pults Placido Domingo. Polenzāni būs tenors, nu vienkārši kolosāli kolēģi, tā kā man šausmīgs prieks. Arī Aleksandru Antoņenko gada vērienīgi radošie plāni. Citā virziena attīstās balss, viņa paliek ar vien stiprākā, un nu jau nāk pirmie piedāvājumi Wagneru dziedā 22. Gadā Berlīnas Deutsche Oper Berlin Zigmundu Valkīrā, nu arī nāk jau Richarda Strausa Kaizera Austrijas Kaizeru nodziedāt operā Sieviete bez ēnas un nu tā. Vincenzo Bellini operas Norma koncertu uzvedums 14. aprīlī Latvijas Nacionālajā operā. Ilze Stranga, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija.